Iejutības un izpratnes trūkums liekot uzreiz un nevis pakāpeniski pa daļām nomaksāt prāvas nodokļu parādu summas, sociālā saziņas vietnēs netrūks tamlīdzīgu sūdzību par valsts ieņēmumu dienesta attieksmi. Paši uzņēmēji gan par to kameras priekšā nevēlas runāt, bet pieredzē piekrīt dalīties nodokļu lietās specializējies jurists. Bija situācija, kur uzņēmumam ir uzrēķināts aptuveni 1 000 000 eiro un ir nepieciešams šo te summu samaksāt, lai vispār būtu iespēja strīdēties ar valsti. Un šajā gadījumā, protams, ka uzņēmums gāja pie ieņēmuma dienesta vienoties par šo te 5 gadu samaksas termiņu, un ieņēmuma dienests vērtēja šo te uzņēmuma situāciju un termiņu nepiešķīra, jo redzēja, ka uzņēmumam ir krities apgrozījums un samazinājies darbinieku skaits. Pēc advokāta teiktā, vid nesot ņēmis vērā, ka ikmēneša maksājumu ap 16 000 eiro uzņēmums tomēr spētu nomaksāt, jo pat pēc pieticīgākajām aplēsēm peļņa mēnesī būtu pat 2x lielāka par šo summu. Pēc būtības tas, kas notika, kad ieņem dienas nāk ar inkaso nobloķē kontus, uzņēmumam nav iespējas vairāk arī pat normāli strādāt un pelnīt, no uzņēmuma novēršās bankas, no uzņēmuma novēršās klienti, jo prasa strādāt tikai ar priekšapmaksu. Un šādā situācijā, protams, ir ļoti grūti kādam izdzīvot līdz šīta strīda risināšanai. Citam mazākam uzņēmumam nācies aizņemties, lai samaksātu 5 000 eiro parādu, ko vid nav ļāvis nomaksāt pakāpeniski, vēl kādam 10 000, kas izrādījusies firmas eksistencē liktenīga summa, liecina ieraksti soc tīklos. Advokāts gan atzīmē, ka šie gadījumi neļauj izdarīt secinājumus par situāciju kopumā, un to pauž arī Latvijas mazo un vidējo uzņēmumu asociācijā. Tieši otrādi mums ir kopumā pozitīvs iespējas piedariem par vidu, viņi ir atvērti sadarbībai un tieši viņiem patīk, ja jautā, komunicē, tad viņi ātri atbild, palīdz un tā. Tā kā, nu, es pieņemu, ka, protams, varbūt tas ir atkarīgs no kaut kāda konkrēta darbinieka, ka kāds uzņēmējs, nu, vienkārši tur bieži kaut kāds komunikācijas problēmas. Valsts ieņēmuma dienestā RTV ziņām saka, nodokļu parādu atmaksāt uzreiz, nevis pakāpeniski, lielākoties pieprasot pēc tam, kad konkrētā firma pārbaudīta un novērtēta atbilstīgi normatīvajiem aktiem un kārtībai, un secināts, ka tā ir vienīgā izeja, lai saņemtu naudu, kas pienāks valstī. Kamēr tā kredīta vēsture tieši tāpat kā visur citur bankā vai savstarpējās uzņēmēju attiecībās, darījuma attiecībās, kamēr kredīta vēsture ir saprotama, kamēr partneri sarunājās savā starpā, kamēr ir šī vienošanās par nodokļu parādu samaksu, viņa tiek pildīta, tā ir viena situācija un pavisam cita situācija ir, ja uzņēmums uz mūsu aicinājumiem nereaģē, nepiedāvā nekādas vienošanās, nu tādā gadījumā, ātrāk vai vēlāk, protams, tiks nonākts arī līdz piespiedus piedziņas darbībām. Samaksāt visu nodokļu parādu vienā reizē pieprasot, ja neesot pārliecības, ka uzņēmums to spēs izdarīt ilgstošākā laika periodā, jo apšaubāms vai tas gūs ienākumus. Vīd arī informē, ka šogad samaksas termiņa pagarinājums kopumā ir piešķirts 8253 gadījumos par summu, kas kopumā pārsniec 122 000 000 eiro. Tomēr advokāti Jāņa Taukaču paustais liek domāt, ka nodokļu parādu strīdu risināšanā Latvijā tomēr situācija nav ideāla. Mēs neizmantojam visas iespējas, ko izmanto citās valstīs, piemēram, lai būtu daudz mazāk nodokļu strīdu lietu kopumā, kad mēs, piemēram, ja salīdzinām ar mūsu dienvidu kaimiņiem lietuviešiem, mēs tikko ar kolēģiem runājām, ka Lietuvā šo te nodokļu strīdu ir vairāk kā 10 reizes mazāk nekā Latvijā. Kā neizmantotās iespējas advokāts nosauc nodokļu strīdu komisijas, kas darbotos kā filtrs, daudzas lietas atrisinot pirms tiesas, un otra iespēja, kas pastāv likumos, bet ko vid uzņēmumiem nepiedāvājot, esot izlīgums. Zane Eniņa, RTV.